Nē, ir. Ir šajā pusfinālā. Nu, tad tas jāstartē arī čempionu. Tāpēc arī Polija un Gunta Vaišu redzam ekrānā. 51-93 šogad, 51-37. Nu, novēlam Guntai pietuvoties personiskajam rekordam, varbūt pat labot. Grūti tas būs izdarāms, jau vakar bija jau jāskrien, un arī šis celiņš, es uzskatu, ka nav labākais variants, pirmais celiņš, bet nu, kādu ielozē organizatori tā, pa tādu ir jāskrien, tur neko nevar darīt. Nu, Gunta izteicās ļoti īsi pirms Eiropas čempionāta gribu, tur uzstādīt savu sezonas labāko rezultātu. Ja es atbraukšu bez tā, tad nezvai būšu priecīga. Nu, to arī novēlam. Vara novēlam. Ļoti starts. Skatīsimies, kā te viss izvērtīsies. Nu, Guntaipu sākums vienmēr nav tik labs. Ļoti labi vienmēr beigas skrien. Nu, redzam Polijas sportisti, arī Vācijas sportisti labi uzsākus. Nīderlandes sportisti, jā, Klaver pašlaik ir vadībā. Pēc tā kā mums no, ir apsteigusi Čehiet, kur nav pārāk ātri. Tagad kāpina tempu, veicot šo te virāžu. Nu, jā, kāpina, nav citu variantu. Klaver līdera, turpat arī Kilba Sinska. Nu, tā kā mēs runājam, un Gunta pašlaik ir trešā pozīcija. Un Klaver nedaudz sāk atpalikt. Nu, Gunta vēl bišķi, vēl drusciņu. Izcīt, tomēr ceturtā vieta, jā. Nenoturēja trešo žēl, pietrūka mazliet finišam. Jā, bet rezultāts būs labs, būs noteikti viņas sezonas labākais, jo redzējām uzvarētājai Kilba Sinskai 50-45, Klaver 50-59, šīs automātiski sportistas tiek tālāk, un redzam, ka Polijas sportistai 51-17 noteikti Guntai būs personiskais rekords, jo viņa bija turpat. Jā, varētu būt tiešām personīgais rekords. Jo iepriekšējais bija 51-37, jā, 51-25. Līdz ar to vismaz, mēs varam gaidīt. Vismaz viņa būs gaidīšanas sarakstā. Gaidīšanas sarakstā, jā. Nu, ceram.